tas bija kaut kas, kas ir studijā. Most, tā kā tas vairāk behind the scenes būs, kas vienkārši pamata, ka man filmē un dzēs tāds. Sveik! Tāds nobiednais projekts. Ir ļoti labi. Pamēģinājums šitāds ir. Es atlaist. Stop. It's really light. Tas kā vēl, ja tad, kad tu noklapa, tu paturi bišķi, tad tāda novāsnos, tā kā uzreiz kāds noklapa, jā. Tāpēc, kad kadrā ir jāredz šitā vieta, tad noklapa. Skatēt, tad, kad ir vēl. Jā. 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 Es aizmirs pateikt stop. Un skaties, tā kā tu tagad gāji, man riktīgi patīk, kā tu gāji pēc tam. Tā kā redzi, ka tu biji uz to, tā kā uz vidu vairāk. Tas bija ideāli vienīgi. Stop. O, viņš brauc šo apos. Aina 35, 1, 4. Kill! Parādīja video pirms kamerē. Trīs, pieci, divi, viens. Kāds tev bija? Pagūdzu, ka bija viens, bet tas tur šis. Un tad viņi tur stāv. Un tad ir pieteikami daudz laika, lai viņš iet atpakaļ kadrā apstātos tieši. Viņš pienāk klāt un sāk runāt ar plecu. Kurš mēs pēc tam nofilmējam no otras puses, ka tas ir... Tā, ko tu saki, tā? Nav tas busiņš? Jā, jā. Tas ir tas busiņš. Bet viņam bija jābūt 11, ne? Jā. Kāpēc tu vēl? Viņš palūdzi. Nav rūdbalsts. Tu to vēl neiedomājies? Skaņa 180! Viens, sorry. Skaņa 181, Aina 382, dublis 1. Aiziet! Karināt reflektoru statīviem, kļiet gribētas. Jā.
Tas ir šitajā arī iespraust aizvilkt tur uz to otru pusi, lai jau kas. Jo tas ir bijis, bet spēļot sen. Ļoti sen. Man liekas, bija pa cits, sākuma bija cits, man liekas, tā kā interjērs šeit, man liekas. Es biju pirms Cleversals vēl, jā. Jā. Jup. Piemēram, Speed Boosters padarīja kuru optiku par 0,7 reizēm platāku un par vienu soli gaišāku. Paši. Lai pietiek arī garākam optikā. Uzliekam bateriju mazo kompakto. Šādi viņu ar detapu. Pareizi plus un mīnus. Tad mēs šo varam slēgt jau iekšā. Mums varbūt vajag ND. Have you seen him? Yeah, yes. Do that. Signature rep. Tas redzēs Eminem, viņš nav mainījies kopš 18 gadu vecumā. Mana galva ir tieši tā kā kameras apgādījums. Būt, nā. Jā? Ideāli. Smakalps ir jālāks. Džempers. Būda nolaucas ar svakš. Viskārtībā. Mums vajag filmēšanas nolūkiem tavu klaitu vajag. Jā. Tikai būtu aizmirsa, ko tu vienāli. Nu. Nevajag raudāt, tu sapratis tikai emocionāli. Plata čirīs dva dņā. Iedzaru, nometu, atciet. Jā. Nav ir parakolektēs? Viņš pasakšu tikai, domāju, ko darīšu ar savu dzīvi. Viņš aiziet. Švari? Vienu uzakotu? Tad ir pēc tam vēl viens, kas ir no šajienas līdz filmu beigām. Pēc tam māju. Hei. Kā gara? Kā gara? Solīt. What is this showdown? Operator versus operator. Nē, bet ar šitām kamerām viņi tais tos, kur viņi griežās apkārt. Jā, žinātē. Viņi staigā. Come on about! Please stop, I'm dizzy. Cik tie objektīvi maksā? Tikai viens kāds štuku, ne? Ne? Šis maksā. Man vienkārši besīja, ka tu uzliec adapteri un tev nāk vēl liels objektīvs un tad lauži sārā tur viss. Šito čisti tagad nav pretis pirmoreiz tādu sadruku. Šis ir crazy. Pirmoreiz tā kā, kad saka, o, pirmoreiz es kaut ko filmēm, bet tā čisti. Es viņu mājās nemaz neesmu izmēģinājis, es tagad viņu taisu. Jā, labi. Kā tā? Tā arī darīt. Tas būs tikai 6611, dubas 3. Nu, ko tagad? Satik māju. Jau tā ir grib dzirdēt par lapīšanu. Ak, mans dievs. Nē. Ko? Nē. Ko? Nē, tas nedrīkst man. Tas būs pēc tam, tas būs vienkārši beigās neuter sound, vienkārši lai gundē vairs neatšķikarēs. Jo var rākties. Šitas var būt no šitā sānu, kur mēs tik ieejam kadrā. Ričards palīgi bišķi tālāk, kas ir mājas sveicinās īpašā veidā. Un tad mēs norunājam un vienkārši Ričards iziet tālāk. Nē, mēs stāvam, tur pat mēs stāvam. Tad vienkārši jākot. Cik es ir? Vienalga, mēs šeit šo varētu atkārtot. Jā, mēs varētu paņemt mailību. Vai arī... Nē! Tēma čol! Nē!
dabu, ko visā jau nezinu. Es zinu, ka viņš tā kā viņš atvērt no tā otras, ka tur vajadzētu būt jau Ralfam Rudolfam viņš vērtu. But they're not here, because it's not the money. Tā cīga. Piefilmējam, kā atver? Es esmu vēl vienu, varbūt pēdējo, un tad, kad tu izkāp pārāt, kad tu pamani cilvēks, kas tu stāv, tad tagad tāds tikai sasaisnies ar šoviem. Let's do that, un tad mēs šeit būs. Pagaid, es vispār pazīstu viņus? Jā, jā, tu ļoti labi viņus pazīsti. Ah, ok. Kamera ir. Ok, aiziet. Ok, labi. Let's do it again. Aiziet, Yeah, shoot me. Scan your action. Okay. Is it? Hey! Pazani! Stop. Yeah! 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 Es tā sev pagājušajā vasarā pūtu riteni. Gundē, how you like this? Pareizi dar. Nu jā? Nu jā, viņam ir jābūt tā kā tieši. Nu jā, šitis būs. Jā. Kur viņš turās? To? Nevarēs attaisīt to. Jā! Doing money in my son's room. Forward. Oh shit. Who that? Who this? No šejienes tā kā nofilmē tā, ka viņš tā kā pagriežu to tā kā oh, what the hell is that? Bet ko šādi darīt, kamēr viņš sēž, spēlēt Xbox. Mīļākā grāmata. Meistars un man. Es jūtu tevi dzējinies. Tāks to varētu 2 stundas pagodīt uz vīdu. Actually nice. Es pat nezinu, kas ir tā no rīta. Tas, ka vīci ir nepļāvni. I know what you wanted to say. You little Es saprotu, ka tikai vislabāk, tā kā apusti, tur pa vidu ir paraksts un tad ir punkts. Ai, filmē.